Labrīt un sveici jūs šajā svētdienā. Iesāksim Dieva Tēva, Dieva Dēla un Dieva Svētā Gara vārdā. Āmen. Slēgsim savā sirdī šodien, pārdomāsim Dieva vārdu, kā tas rakstīts vēstulē Filipiešiem 3. Nodaļā no 17. Līdz 19. Pantam. Brāļi, sekojiet manai priekšzīmei un raugaties uz tiem, kas tā dzīvo, ka mēs jums esam par paraugu. Jo daudzi dzīvo, pa kuriem mēs jums daudzkārt esmu sacījis un arī tagad raudādams saku, ka tie ir Kristus krusti ienaidnieki. Viņa gals ir pazušana, viņa dievs ir vēders, un kauns viņiem ir gods. Viņa prāts vērsts uz zemes lietām. Debes Tēvs, mēs zemojamies Tavu vārdu priekšā šodien. Izlūdzamies Tavu žēlistību un Tavu svētību. Tu esi sacījis par savu vārdu, ka Tavs vārds, kas iziet no Tavs mutes, tas neatgriežas pie Tevis tukšā. Bet tam vispirms jāizpilda uzdevums, kādēļ Tu to sūtīji. Mēs lūdzam, Kungs, lai Tavs vārds šodien mudina mūs uz dziļāku ticību un dod mums vairāk slāpes pēc Tevis. Izlūdzamies Tavu žēlistību Jēzus vārdā. Āmen. Mīļie draugi, Jēzu Kristu, Dievs mūs ir radījis ļoti brīnišķīgā veidā, un iekārtojas visu mūsu ķermeni funkcijas ļoti skaisti. Un viena lieta, ko Dievs mums ir iekārtojis, ir, ka mums ir apetīte, ka mums ir ēstgriba. Un tā ir laba lieta, jo mūsu ķermenim vajag barību, lai funkcionēt, lai mēs varētu vispār kustēties, mums vajag enerģiju. Un mūsu apetīte ir tā, kas atgādina mums, kad ir laiks ēst, dod mums ēst gribu, un mēs zinām, ka mums vajag kaut ko uzkost. Kā jau visam lietam, tā arī ar apetīti, viņai ir jākalpo mums, un ne mēs viņai. Mums ir jāiemācās arī savaldīt savu apetīti un nepakļauties un nepadoties pārmērīgi, jo pārēšanās nekad nav laba lieta, un tas nav veselīgi. Domājot par apetīti, ir interesanti, kas to mudina un kas to uzmodina. Piemēram, mēs ar Lindu cenšamies ievērot 14 stundu gavēni. Tas ir no vakariņa laika, līdz kamēr mēs ēdam brokasts. Mēs mēģinām neko neēst tās 14 stundas. Un ko mēs esam atraduši ir, ja mēs ap 12 stundu, kas ir parasti ar to laiku, mēs ceļamies augšā un taisamies iet uz džimu, ja mēs iedzeram vienu melnu kafiju, tad kādu pusstundu vēlāk rodās ļoti liela apetīte, jo siltā kafija pamodina māgu un uzreiz gribās ēst. Bet ja mēs nedzeram kafiju, tad ir daudz vieglāk izturēt tās 14 stundas, jo kaut kā apetīte tomēr netiek tik ļoti pamodināta. Arī apetīte stimulē kādreiz vienkārši, ka mēs redzam ēdienu, mums pēkšņi ēst gribās, jeb arī smarža var stimulēt apetīti. Par to domājot, man nāca prātā, kā tas darbojas garīgā ziņā. Kā Dievs svētais gars darbojas mūsos, lai uzmodinātu mums apetīti priekš Dieva. Mums vajadzētu būt vēlēšanās vairāk un vairāk ar Dievu iepazīties. Es ticu, ka tāpat kā katrā cilvēkā un būtībā visā dzīvā radībā, kā tas arī ir ar dzīvniekiem, Dievs ir ierīkojis apetīti pēc ēdiena. Tā arī Dievs katrā cilvēkā ir ielicis slāpes vai apetīti pēc viņa. Mēs esam radīti Dieva līdzībā un tēlā. Un tas nozīmē, ka mums iebūvēts iekšā ir dabīgas vēlmes pēc Dieva. Kad mēs dzirdam Dieva vārdu sludinātu, tad tas pamodina mūsos šo gribu ar Dievu vairāk iepazīties. Jo Dieva vārds uzrunā mūsu iekšējo cilvēku, un Dievs svētais gars tad darbojās, lai mums rodās vēl lielāka vēlēšanās pēc Dieva.
Ticība nāk no sludināšanas, ticība nāk no dzirdēšanas, no sludinātā Dieva vārda. Un kad mēs reiz esam baudījuši Dieva vārdu, kad mēs īsti esam iepazinušies ar Dievu un baudījuši viņu klātbūtni, tad mums rodās slāpes vai ēstgriba vai apetīte vēl vairāk un vairāk pēc Dieva, un tā ir laba lieta. Dāvids rakstīja, baudiet un redziet, cik tas kungs ir labs. Un kad mēs reiz esam baudījuši un redzējuši, ka tas kungs ir labs, tad mēs gribam baudīt vēl vairāk un vairāk. Tā problēma ir, ka daudzi cilvēki atsakās pārbaudīt un baudīt Dievu. Atsakās pat izmēģināt. Daudzi it kā baidās, ka kaut kas notiks viņiem, ja viņi iepazīsies ar Dievu un ar Dieva vārdu. Viņam ir bailes iedziļināties Dieva vārdā. Es atceros pirms vairākiem gadiem vienā bēru mielastā, kur bija diezgan daudz austrāliešu klāt. Mūsu dāmas bija uztaisījuši maizītes, kā viņas parasti to dara. Ļoti skaists, bagāts galds bija, un es tur stāvēju, un pienāca klāt man viens vecāks kungs, kas bija austrālietis. Un viņš sāk prasīt man, kas tās ir pa maizītēm, un viņš tieši norādīja uz zivu maizītēm. Un es viņam stāstīju, un es teicu, tās ir zivu maizītes, viņas ir zivas sagatavotas, tomātu mērce ar sīpoliem. Un viņš tā pagriez savu seju, un viņš saka, o, es tādas lietas neēd. Ja, tā. Un es teicu, vai tu kādreiz esi pagaršojis? Un viņš teica, nē, un es teicu, nu pamēģini. Varbūt tev iepatiksies, un viņš tā bailīgi paņēma vienu šo maizīti un baudīja, un tad viņš paņēma vēl vienu, un tad vēl trešo, un viņam tīri labi iegaršojas. Un es domāju, tāpat ir tik grūti dabūt, lai cilvēki bauda Dieva vārdu, lai viņi izmēģina, un reiz viņi izmēģinājuši, viņi nāks apakaļ un gribēs vēl un vēl. Bet ir tas pirmais solis, kā viņam paņem to maizīti, tā dažiem atvērt Dievu vārdu vai apmeklēt Bībeles stundu vai atnākt uz dievkalpojumu. Bet, ka reiz viņi ir baudījuši, tad viņi atrod, ka tā taču ir vislabākā barība, kas var būt. Zalamans rakstīja savā grāmatā par gudrību. Tādēļ nu paklausiet man tagad, mani dēli. Jo svētība ir tiem, kuri ietur manus ceļus. Uzklausiet manas pamācības, kļūstiet dziļi savā atziņā un neatmetiet tās. Labi ir cilvēkam, kas man paklausa, būdams cauru dienu nomodā pie manam durvīm un stāvēdams atslējies pret manu durvju balstu stabiem. Kas mani atrod, tas atrod dzīvību un iegūs labpatīku tā kunga acīs. Bet kas pret mani grēko, tas ievaino savu dvēseli. Visi, kas mani nīst, mīl nāvi. Šos vārdus var attiecināt ne tikai uz Zalamāna gudrībām, bet šie vārdi ir attiecināmi uz visu Dieva vārdu. Kas mani atrod, atrod dzīvību. Bet kas pret mani grēko, tas ievaino savu dvēseli. Un visi, kas ienīst Dieva vārdu, mīl nāvi. Baudiet, barojiet savu garu un dvēseli ar Dieva vārdu, jo Dieva vārds ir dzīvība. To baudīt ir dzīvot, noraidīt un ignorēt ir nāvi. Skaidrāk nevarētu pateikt. Tāpat kā mūsu fiziskais ķermenis nevar pārāk ilgi dzīvot bez barības, tā arī mūsu iekšējais cilvēks, mūsu dvēseli un gars, nevar dzīvot veselīgi bez veselīgas barības. Es pēdējā laikā diezgan daudz nodarbojos ar maizes cepšanu. Mana māte man jau agrā bērnībā iepazīstināja ar maizi, ar mājās cepto rupmaizi. Un tas bija, jo mana vecmāte un vecais tēvs cītīgi cepa maizi visai ģimenei katru nedēļu.
un man garšoja viņa maize, un kaut kā es neesmu nekad zaudējis to garšu, man vēl vien patīk labi mājās cepta maize, un tas, kāpēc es tagad arī to daru. Arī mana mīļā māmiņa iepazīstināja man ar garīgo maizi. Jau agrā bērnībā viņa man iepazīstināja Dieva vārdu ar visiem stāstiem un ar visiem varoņiem, kas ir atrodami Dieva vārdā, iepazīstināja ar Jēzu. Viņa manā sirdī jau agri bērnībā iesēja Dieva vārdu, un es nekad neesmu zaudējis vēlms pret to. Es atradu jau kā jauns zēns, ka Dieva vārdā ir dzīvība, Dieva vārdā ir miers, ir prieks, ir brīvība, ir barība iekšējam cilvēkam. Un interesanti ir, jo vairāk es lasu Dieva vārdu, jo vairāk man gribas to lasīt. Es atrodu, ka nekas cits nevar man tā piepildīt un apmierināt manu dvēseli un garu, kā Dieva vārds. Tagad jau kopš pirms vairākiem gadiem, kad es sāku cept pats savu maizi, es atrodu, ka man īsti negaršo vairs komerciālā pirktā maizi. Kaut kā viņa izliekās netik pilnīga, netik laba. Var ēst, bet kaut kas trūkst. Un tā tas ir arī ar pasaulīgām idejām un filozofijām un gudrībām, ko cits reliģijas un cilvēki mums piedāvā. Tu var tās lasīt un iepazīties ar tām, bet kaut kas trūkst. Tās nespēja apmierināt. Es domāju, ka pravietis Jesaja to izteica tik labi. Mēs lasam 55. Nodaļā viņa grāmatā. Ak, visi, kam slāpst, nāciet pie ūdens. Kam nav sudraba, nāciet, pēciet un ēdiet. Nāciet un pēciet, sudraba nevajag. Par velti ņemiet vīnu un pienu. Kādēļ jūs maksājat sudrabu par to, kas nav maize? Atdod savus pūles par to, kas nedod sāti. Klausieties, klausieties uz mani, tad ēdīsiet krietni. Līksmos treknumā jūsu dvēseles. Pievērsiet man savu ausi un nāciet pie manis. Klausieties un jūs būsat dzīvi. Es slēgšu ar jums mūžīgu derību. Dāvidam dotajai žēlistībai var uzticēt. Šeit šinī rakstā tiek pacelts jautājums. Kādēļ jūs maksājat naudu par to, kas nav maize? Kādēļ jūs pūlaties par to, kas neapmierina? Bet tas ir tieši, ko tik daudzi cilvēki dara. Viņi meklē un viņi dzenās un viņi rakņājās visur, bet ne īstā vietā. Viņi salasās grāmatas, kas neapmierina dvēseli. Izdod savu naudu, meklējot prieku un mieru vietās, kur tas nav atrodams. Jēzus mācīja, dzenaties pa priekšu pēc Dieva valstības un viņa taisnības. Tad jums visi šās lietas taps piemests. Tik ļoti daudz Dievs mums dod savā vārdā. Bet ja mēs to nelasam, ja mēs to nestudējam, mēs nesaņemam. Tik daudzi cilvēki atrodas zem raksturojuma, ko Pāvils dod mūsu pamata tekstā. Jo daudzi dzīvo, pa kuriem mēs jums daudzkārt esmu sacījis un arī tagad raudādams saku, ka tie ir Kristus krusti ienaidnieki. Viņu gals ir pazušana, viņu dievs ir vēders. Un kauns viņam ir gods, viņu prāts ir vērsts uz zemes lietām. Tik daudziem viņa dievs ir vēders. Tas nozīmē visas tās pasaulīgās, miesīgās lietas, ko viņi iekāro, pēc kurām viņi dzenās,
ko arī viņi dievina. Tik daudz domā, ja tikai man būtu vairāk naudas, ja man tikai būtu lielāka māja, labāka mašīna, tad es būtu priecīgs. Ja man būtu vairāk varas, es būtu priecīgs. Bet tās lietas neapmierinās. Dzīves beigās tu vari sakrāt visu pasauli, bet ja tu pazaudē savu dvēseli, ko tas līdz? Ko tas līdz? Zalamāns ļoti labi to saprat. Viņš centās pārbaudīt visas lietas, un viņš vienu posmu savā dzīvē nodevās baudīt visu, ko vien viņš iekāroja. Un viņš nāca pie slēdziena, ka viss tas, ko pasauli dod, un ko tu var iemantot pasaulē, ir tukšumu tukšums. Viņš noslēdz savu rakstu ar vārdiem, gala iznākums no visa ir šāds. Bīsties Dieva, turi viņa baušļus, jo tas pienākās katram cilvēkam. Bīsties Dieva un turi viņa baušļus. Dzīvo pēc viņa vārda, un tad tu būsi svētīgs. Tas tik labi ir izteikts pirmā psalmā, svētīgs tas cilvēks, kas neseko bezdievīgo padomam, nec sēž grecinieku ceļos, nec staigā paļātāju pulkā, bet kam prāts saistās pie tā kunga baušļiem, kas dienām un naktīm domā par viņa bauslību. Tāds ir līdzīgs kokam, kas stādīts pie ūdens upēm, kas savus augļus nes pareizā laikā, kam lapas nesavīst. Viss, ko viņš dara, tam labi izdodas. Ne tādi ir bezdievīgie, tie kā pelavis, ko vējš aizpūš projām. Tāpēc bezdievīgie nepastāvēs tiesā, nedz arī taisno draudzē grēcinieku, jo tas kungs pazīst taisno ceļu, bet bezdievīgo ceļš ved uz postu. Mīļie draugi, Dievs vēlās mūs svētīt, un svētība mūsu dzīvē pieaugs, ja vairāk mēs dzīsimies pēc viņa un viņa svēto vārdu. Lūksim, lai Dievs svētais gars mudina mūsos apatīt, ēst gribu pēc Dieva, pēc viņa vārdu, pēc viņa ceļiem, pēc viņa valstības, pēc viņa prāta. Un tad svētīgi mēs būsim, un mēs atradīsim, ka mūsu dvēseli būs apmierināta. Mums būs miers, un mums būs prieks, un mūsu kaus plūdīs pāri malai. Tā ir mana vēlēšanās jums, tā ir mana vēlēšanās man. Lai Dievs to dod. Āmen. Lūksim Dievu. Dārgais un mīļais debes Tēvs, paldies. Paldies par taviem vārdiem. Paldies par to, ka tu esi brīnišķi radījis mūs, ka brīnišķi tavi darbi. Kā Dāvids teica, mana dvēsele to labi zina. Mēs pateicamies tev, kungs, par vārdiem, ko esam tikko pārdomājuši. Un mēs lūdzam, lai tu paņem šīs patiesības un lai tu tās dziļi iesakņo mūsu sirdī. Lai katram no mums rodās ēst griba pēc tevis. Lai katram mums rodās apatīt pēc tevis. Lai lielāka būtu mūsu vēlēšanās, iepazīties vēl vairāk ar tavu vārdu, atklāt tās bagātības, kas tur ir iekšā. Redzēt, ka tā ir laba, salda, brīnišķīga barība, kas tiešām nes mieru un prieku. Mēs sevi nu jaunu šodien nododam tavās rokās, un mēs pateicamies tev, ka tu tik ļoti mūs esi mīlējis, un mēs lūdzam, kungs, palīdz mums vairāk un vairāk mīlēt tevi. Mēs sevi uzticam tev, un mēs izlūdzamies, kungs, tavu svētību, kopā lūgdami mūsu Tēvs debesīs, svētīts, lai top tavs vārds. Lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien, un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūsu nu ļauna, ja tev piedod valstības, spēks un gods, mūžīgi mūžos. Āmen. Un tagad, mīļie draugi, lai Dievs tas kungs tevi svētī, tevi pasargā,
Dievs, tas kungs, lai apgaismo savu svēto vaigu pār tevi i tev žēlīgs. Dievs, tas kungs, lai pacē savu svēto vaigu pār tevi un dod tev savu mieru. Āmen. Lai Dievs ar jums līdz atkal tiksimies.